Atstāsim vēl stīgu, varbūt, ka ir par vēlu. Un kad tāls es teicinu, atstāsim vēl stīgu, varbūt, ka ir par vēlu. Bet es vaizmēs šodētu, varam laimi sēdīt. Gan uz saunu. Uz kebabu arī vēl var paspēt katrā ziņā. Nu ko, ejam tālāk un nākošā dziesma būs pavisam tāda, nu gandrīz jautra, vai ne? Jā. Nu ko, lecam pa vecam, tad tikai visiem vienu frāzi jāpiedzien līdz, kas ir
Tā kā es kādu kādu mīlsi. Labi, labi, jums labi sanāk, klau. Pirmais salds rādījā ar gaisā. Konferi nesanāc, nedzirdējām. Ok, ejam tālāk. Nu, ir divi veidi dziesmas, mazliet izglītojot jūs kā klausītājs. Viens ir pa dzeršanu, otrs pa mīlestību. Par cik mums ir radio mīlestības zīmē dzīvo, jo 16. Gadu mēs par dzeršanu šodien nedziedāsim. Vismaz pagaidām. Tāpēc lai skan kādu mīles dziesmu. Es zinu, viss reiz beidzas, un vientulība patās sajūtās. Kāds mirkļus saviem putekļos, vēriens man neatgriezīs tos, par pagājušo nejautās. Everybody! Un cits man sāk, ka tīrs nav pār, galā. Sācīts vārds, ka tīrs nav pār, nav pār. O, sīts vārds sāc, ka tīrs nav pār, nav pār. Un nepasācīts vārds, ka tīrs nav pār, nav pār. Es gribu nagrīt tavos klātstus, un neklausīties sāku stāstus. Visu arī jums laiks atstājās. Pie tevis manas domas trācās, bet kāpēc tu man neatsaucies? Un mīlestība manas sajūtās. Sīts man sāk, ka tīrs nav pār, nav pār. Un nepasācīts vārds, ka tīrs nav pār, nav pār. Par mīlestību riktīgi foršā dziesma. Tagad var arī mīlēties, kamēr mēs neskatāmies. Pamēr, kā mēs jau klausīsim? Nu var, taču jau čip. Es jau laidīšu vaļā. Tātad trīs pārus nesmēr pieteikušies vēl apspēlēt precīzi 197 vietas. Tāda galvenajā valvā 100 litri alus, tad vēl uz saldo nesienu. Varam pieteikties šeit pirmajā Tuborg teltī no manis pa labi. Nu ko, ejam tālāk, nākošā lieta, ko mēs gribējām jums veltīt, ir pavisam skaista dziesma. Parunam vēl. Nē, kāda ir, Mar? Viestur, tu nezini? Labas, visas dziesmas ir labas, vai ne? Ok, nākošā dziesma būs pavisam skaista un gribu veltīt speciāli. Vienai skaistai akordeonistē. Akorda. Cit mīlīši, vēl jau projām jūs mūsu visus filmē NCK televīziju. Pavājam viņiem, varam pasveicināt mammu, tēti, meitu, māsu, brūtgānu. Ejam tālāk, nākošā dziesma absolūts, fa mažors. Dzied visi, dejo visi. Pirms tu aizēji, vēlreiz atskatījies. Lūdzu, nesteidzies, projām eju, sapniņiem sev līdz. Vēl man paliek pāri atmiņas un vīns, bet dzīvēts ir sādā, vai kas ir mainījies? Mākoņēras vien.
mēs bijis, mēs būs dienu vien. Bet dzīvēms ir savādās, nekas nav vainījies. Bet tikai šodien man ar tavu ēru nepietiem. Būs dienu sapnis, kurā patveities. Piepildīsies viss, ko kādreiz vēlēsies. Pirms tu aizēji, vēlreiz atskaties. Vēl man paliek pāri atmiņas un vīmakot. Bet dzīvēks ir salādā, lai kas ir mainījies. Mākoļērs vienmēr skrien, un es tavu vienu vien. Bet dzīvēks ir savādā, nekas nav mainījies. Tikai šodien man ar tavu ēru nepietienas īstien. Pirms tu aizēji, vēlreiz atskaties, kas te notiek. Vienas īsu brīdi paliec, lūdzu nesteidzies. Projām ejot, sapniņiem selīdz. Un zini ko? Vēl man paliek pāri atmiņas un degrīts. Dzīvēks ir salādā, vai kas ir mainījis? Mākoļērs vienmēr skrien, un es tev vien vien. Bet dzīvēks ir salādā, nekas nav mainījis. Tikai šodien man ar tādu ēnu nepietien. Cerams, ka neviens nepalika pārāk domīgs, jo nākošā dziesma bija paredzēta tieši tā. Uģim jāiziet, esot pēc kapo, tad paika neaktīva tā publika. Viestur. Viestur saka, ka jānāk dejot ir priekšā pie skatules cilvēkiem. Tūlītās? Tūlīt dziesmu sāksies, man tad es gāju panākt tuvāk skatuvai. Mulcās! Nu, re, ka cilvēki piemēra rāda, pārējā arī varētu panākt tuvāk skatuvai. Nākošā dziesma... Jums pasākums ir pa brīvu, bet nu, tāpēc jau nevajag malās stāvēt. Jūs varat droši apskatīt visu, bet nu, galvenais izpaudiet konceptu un... Muzikāns ar rokām neaiztikt un nebarot. Ok, nākošā dziesma būs pārdomu vēš saucās. Ja ne tagad, tad kad
ko šodien mums atnesīs. Kādu salus? 33, divi garie, viens īsais. Sīts tā kā negudra sīm. Jūs jau zināt! Es nav redzējis tevi jau sev. Esmu pārsteigts, aizvīju laiks nav paņēmis, te ko selīs. Tikai vainies ārdu vīkons, un ielām no salkūji, tas nav nekas, tās pielietas pierādās. Saldus radio dzien, par to dzīvi, kas ien. Saule te uzlec, un tur riet. Pāri mums triec, esis mākslīgais priec. Kā lai te nejūtos liec. Un jūs! Es nav redzējis tevi jau sen, un tagad esmu pārsteigts, aizvīju laiks nav paņēmīts, neko selīts. Tikai mainījies ārdur vīkots, un ielām no salkūmī, tas nav nekas, tas vielietas vienarās. Ovisi! Es nav redzējis tevi jau sen, un tagad esmu pārsteigts, aizējot laiks nav paņēmīts neko. Jā, neko saulīts! Tikai mainījies ārdur vīkons, un ielām no salkūmī, tas nav nekas, tāds vielietas pierādās. Paldies pārim, kurš dejoja, bet tikai viens, diemžēl. Pārējie tā kautrīgi tur tālumā stāv tie cilvēki, kas tur tālumā droši nākat tuvāk, visu laipni aicināt. Ejiet uz buču stendu, uz vēstures stūrīti, foto telti. Lovesongs, reikai izpildījumā, jā. Nākošā dziesma, lai skan manam mīļam Mārtiņam, jo gluži viņus neviņus ir pienākus tāda informācija, ka viņš ir netīšām iemīlējis regeju mūziku. Tas bija. Ir, ir. Būs, Mārtiņ, tas tev. Mamī! Wise medicines, all evil was rising, but I can't help falling in love with you. Would it be shall I stay? Would it be for I can't help falling.
Kafejnīca.